Re! Viss ēters ir te! Latvijas okupācijas muzejam varētu nākties slēgt savu ekspozīciju bijušajā PSRS Valsts drošības komitejas ēkā, jeb tā sauktajā stūra mājā. Ēkai nepieciešams remonts, lai nostiprinātu pārsegumus un investīcijas uguns drošības sistēmās. Ja nauda darbiem netiks piešķirta, muzeju var nākties slēgt. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šo namu reizi izmantoja PSRS Valsts drošības komiteja. Mājas pagrabos ir desmitiem cietuma kameru, kuros tika turēti Latvijas pilsoņi, kurus okupācijas režīms atzina par pretiniekiem. Tagad šeit atrodas Latvijas okupācijas muzejs un ik gadu, lai mācītos par čekistu māju, to apmeklē ap 40 tūkstošiem cilvēku. Nams atzīts par kultūras mantojumu. Šovasar gan Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, gan Būvniecības valsts kontrolas birojas ziņoja, ka steidzami nepieciešamas investīcijas. Par nedroši jau atzīts mājas pagalms. Ēkas remonts jāveic līdz 2024. Gada 7. Maijam. Citādi arī muzeja telpas tiks atzītas par nedrošām un muzeja darbība būs jāpārtrauc. Lai ēka būtu droša, nepieciešami 700 tūkstoši eiro. Latvijas okupācijas muzejam šādas naudas nav. Biedrībai 2023. Gada budžetā, protams, šādas naudas nav, jo mēs pamatā darbojamies uz ziedojumiem. Es domāju, ka arī 2024. Gada un ilgtermiņa budžetā tik liela summas biedrība noteikti nevarēs atļauties. Ēkas īpašnieks ir valsts nekustamie īpašumi. Viņi uzsver, ka pirms remontdarbiem ir jāsaprot, ko ar ēku darīt nākotnē, jo muzejs izmanto tikai 8% no ēkas. Citus nomniekus pārējai ēkai līdz šim nav izdevies atrast. Mēs esam piedāvājuši šo ēku pielāgot telpas valsts pārvaldes funkcijai, taču jāatzīst, līdz šim neviens no valsts pārvaldes nav izrādījis interesi pārvākties šajās telpās. Par telpām interesi neesot bijusi arī Rīgas pašvaldībai. Valsts nekustamie īpašumi norāda, ka šī summa 700 tūkstoši eiro neatrisinātu visas problēmas. Ēkai būtu nepieciešams kapitālais remonts, kas maksātu starp 13 un 14 miljoniem eiro. Dāvids Frenefelds, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.